tāpēc es tev saku, tu jau viņu neredzi, tu tausties. Tur viņš aizies ar citu. Un atkal, kad tu nosim, baltie dūmi pienāk. Man arī kā kumpi izsūt tādā tos dūmas. Bet tu viņu uz otru kumpu pārsūc. Viņam kāda zipspūles apžildina, ka viņš ienāk un lēnāk, un viņš vienkārši ka ņem varās tās krāsas. Mēs vienu. Mums ir doma. Šaujam pa trim, bet beigās vajadzēs uz vienu savu. Es domāju, ka mēs jau no trījiem ozolu arī patika, bet laikam no trim atstājam divus. Divus, un tad no diviem izdomājam, kuru atstājam. Mm. Paliekam pie darba. Paliekam. Sveiki. Šaus taču. Vērtam. Iesaiņojiet to. Jā. Jā, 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 jā. Cikam, tu esi īsti. Es tevis bīstu Pirms bungām ir dažādi. Ja tā augšu pašā, var paši tikai sākumiņu uzlikt.